pēc vairākām sērijām spēlējot datorspēli Project Zomboid, ir pienācis laiks uzdot jautājumu, vai šāda tipa zombiju apokalipse varētu notikt arī Latvijā, un vai attiecīgi Latvijai cevišķi politiskajā līmenī vajadzētu šādam incidentam gatavoties. Un, nu, šeit datorspēlē faktiski nākas sastapties jau ar situāciju, ka tā apokalipse jau ir uzņēmusi apgrieziens, jo faktiski nav vairs sastopami veseli cilvēki, ir sastopami tikai zombiji, un acīm redzot, zombiji ir arī būtiskā skaitā no kaut kādiem citiem reģioniem devušies tieši uz to zonu, kurā notiek šī spēle, jo, nu, piemēram, dzīvojamos rajonos ir krietni vairāk zombiji sastopami nekā ir šai rajonā atrodamas gultas. Tas nozīmē, ka, nu, kaut kā, kur no ārpuses būtu pienākuši cilvēki vēl klāt. Un, nu, tas nozīmē, ka tā apokalipse jau ilgstoši attīstījās. Faktiski, ja tas viss sāktos ar kaut kādu vienu zombiju, kas varbūt ir kaut kā inficējies no dzīvniekiem, vai varbūt arī no kaut kādas laboratorijā ģenētiski manipulētas, kā lai saka, zombiju izraisošas slimības, tad sākumā tas zombiju skaits būtu neliels. Un tāds zombijs pa sevi jau, nu, nav pārāk stiprs. Viņš pārvietojas ļoti lēnu. Otrakārt, viņš izdala zombijam tipisku skaņas un izskatas pēc zombija. Un treškārt, viņš ir samērā viegli nogalnāms, ja pret viņu mēģina kaut ko izdarīt. Attiecīgi, ja tas viss sāktos ar vienu zombiju, vai pat varbūt arī ar kādiem pāris dučiem zombiju, tad viņiem vajadzētu, nu, tiešām ļoti daudz laimi un veiksmi, lai viņiem izdotos sakost vai inficēt vismaz kādu 100 cilvēku. Un pat ja tas cilvēks ir inficējies ar to vīrusu un nav gan vēl pārvērties pa zombiju, tad viņš faktiski neaplipina citus cilvēkus. Un tā galvenā slimības pārnešana notiek caur tiešām cilvēku sakošanu. Un pats elementārākais, ko cilvēki darītu, es domāju, Latvijā, ja sāktu pa ielām klaiņot šāda tipa zombiju kaut kādā nelielā skaitā, vai tiesi, ja būtu kādi pāris zombiju, vai varbūt pat 100, būtu vienkārši skriet prom. Vienkārši skriet prom. Protams, ne visi to varētu, ir cilvēki ar kustības traucējumiem, ir seniori, kuri varbūt nevarētu tikt prom. Lielākā daļa ātri dotos prom, turētos attālumā no tā visa. Protams, to visu arī viens otrs uzfilmētu ar savu vietu tālruni. Un, protams, tiktu informēta policija par to, kas notiek. Un policija gan ātri noteikti arī iesaistītu zemesargu. Un pat, ja, nu, būtu 100 šādu zombiju grupa, jā, varbūt tagad ar kaut kādiem mīklas ruļiem vai pannām samērā grūti apkarojumi, ir cevišķi, ja šī grupa turas kopā, šī grupa nebūtu tāda liels aicinājums zemesardzes vadam. Es nerunāju par kaut kādu profesionālo dienestu ar jauniem ieročiem, bet gan parastu zemesargus, ja, ar automātiskām šautenēm, kuras ir vecāks, turpat nav liela starpība, vai tas ir pat būtu Kalašnikovs, vai tas būtu G4,
triecienu šaujamais, vai tas būtu G36. Faktiski jau uz šādu zombiju nešautu kaut kādas 300 lodes vai 500 lodes, tad ar lielu iespējamību to visu viņu aktivitāti varētu samērā ātri izbeigt. Un šādu militārisko spēku ir iespējams, ir cevišķi caur zemesardzi, sakoncentrēt jebkurā Latvijas vietā samērā ātri. Tur nevajag tiešām pārāk daudz tos karējumus. Viņi var no attāluma šaut, un ja tie zombiji pienāk pārāk tuvu, tad viņi var atkal atkāpties, jo zombiji pārvietojas lēnāk. Attiecīgi, pat Latvijā, kura nav tik ļoti militarizēta, faktiski šāda zombiju, kā lai saka, izplatīšanās samērā agrīnā situācijā tiktu sakaut. Tāds viens riska faktors, protams, ir, ka cilvēks, kurš ir sakosts, vai kuram zombijs ir uzbrucis un varbūt kaut kā viņi ievainojas, var, protams, pārnēsāt to vīrusu. Kādu laiku viņš ir nu, vairāk vai mazāk vesels, viņam vienkārši asiņojoša brūts, ko viņš var aptīt, un tā cilvēki varbūt cerot, ka viņi nekļūs pa zombijiem, var ar šādiem ievainojumiem nemanot kaut kā ceļot apkārt pa valsti, un tad kaut kur nonākot, viņi var pārvēsties pa zombiju. Bet šis zombifikācijas process ievainotam cilvēkam vienmēr ir saistīts ar veselības pasliktināšanos. Attiecīgi būtu tikai vienīgi loģiski sagaidīt, ka SPKC izplatītu tāds kā vadlīnijas, kur cilvēki, kā lai saku, tiktu aicināti doties uz slimnīcām vai speciālās karantīnas zonās, kur viņi tiek novēroti. Ja viņiem sāk parādīties tie simptomi, kuri sāk arī parādīties šai spēlē, pirms viņi kļūst pa zombijiem. Un otrkārt varētu tad jau izmantojot gan militāros resursus, gan izpildvaras resursus implementēt tādu kā kontroli ceļošanai. Tas nozīmē, ka nu, cilvēki, kuri ceļo pa galvenajiem ceļiem, būtu spiesti šad tad tikt pārbaudīti checkpointos, kontrola punktos. Un šāds kontrola punkts cevišķi varētu izlikt apkārt kaut kādā zonē, kuru sākotnē šī visa lieta uzņem apgriezienus. Un tad būtu, protams, iespējams kontrolēt, vai no šīs zonas brauc ārā cilvēki, kuriem ir kaut kādas brūces, kuras asiņo, kuras ir nesen tikušas pārtītas, un vai viņi varbūt ir, kā lai saka, saistīti ar to visu lietu. Bet, nu, pat Latvijā, kur ieroču izplatība nav netūpa augsta kā Amerikā, ar šo lietu izdotos tikt samērā viegli galā. Par spīti tam šī spēle ir, protams, interesanta, bet nu, tas realisma faktors tomēr neliels, un tāds scenārijs, kā viņš tiek piedāvāts spēlē, nevarētu īsti notikt. Tā vienkārši iemesla dēļ, ka sākotnējā fāzē, kad tas inficēto skaits samērā neliels, būtu iespējams samērā efektīvi savaldīt šo zombiju. Šie zombiji ļoti skaidri un nepārprotami sevi identificē, kā zombijs. Viņi pārvietojas lēni, viņi iet virsū
cilvēkiem ar izstieptām rokām, radot zombiju skaņas un, nu, faktiski jebkuram, cik veselam cilvēkam, samērā ātri rastos skaidrs un nepārprotams priekšstats, ka ar šo personu kaut kas nav kārtībā un ka vajadzētu turēties pa gabalu no šīs personas. Un attiecīgi zombijiem savu lēnā tempa dēļ būtu grūti, kā lai saku, uzbrukt cilvēkiem. Papildus tam šai spēlē zombi ir spējīgi izlausties gan cauri koka durvīm, gan cauri metāla durvīm. Viens zombijs ar tādām durvīm var dauzīties gandrīz ilgi, ļoti ilgi, bet, nu, ja viņi sanāk tur lielākā skaitā, kā 3-4 jau, tad viņi cauri durvīm var tikt samērā ātri. Un ja tu pie durvīm vispār ir kāds 10 zombiju liels bars, kurš cenšas tikt cauri, tad tās durvis vispār tur 10 sekundes. Un, nu, tas arī ir reālajā dzīvē tomēr apšaubāmi, vai tiešām, kā lai saka, tikai ar miesu un ar kaulu ir iespējams izlaust koka durvis. Varbūt kaut kādas vecas, ļoti vārgas koka durvis, jā, bet ir cevišķi tādas stingrākas, stabilākas koka durvis. Diez vai var izlaust vienkārši grūžoties virsū ar lielu masu un daudzot pretī ar nu, cilvēka kaulu, jo tiem zombijiem dienas beigās jau arī tie paši cilvēka kauli vien ir. Un, nu, pat ja ar koka durvīm tas kaut kā izdotos, tad, nu, metāla durvīm galīgi tāds risks nepastāvētu, jo, nu, viņi vienkārši netiktu cauri. Un otrs faktors, protams, ir arī saistīts ar sētām, ar žokiem. Šai spēlē faktiski nekur nav redzama saurupmāja, kurai būtu apkārt pilnībā žoks. Ir tādi varianti, kur žoks ir apkārt no trim pusēm, un arī attiecīgi pēc šī iemesla ir tikusi izvēlēta tā māja, kuru šai piegājā, ja neesi, izmantoju pa bāzi, bet pat izpratot skrējlapus un staigājot apkārt Latvijā pa, kā lai saka, daudziem saurupmāju rajoniem, gan Rīgā, gan Jelgavā, gan arī Dobeles novadā, man ir nācies secināt, ka ļoti reti ir tāds variants, ka cilvēki savai mājai liek apkārt žogu, bet neuzliek vārtīs. Ja cilvēki savam īpašumam, uz kuru atrodas viņa saurupmāja, apkārt liek vārtus, tad viņa paraksta priekšā neatstāja visu vaļā, bet gan arī priekšā uzliek žogu un uzliek vārtīs. Protams, ir virkne žogu, kuriem pāri tikt ir samērā viegli, bet ir sevišķi apkārt tādām lepnākām mājām, turīgāko cilvēku rajonos, tie žogi bieži vien ir samērā augsti. Viņi mēdz būt pat divus metrus augsti. Un zombiju tādam žogam pāri netiek, viņi paras vienmēr cenšas nākt apkārt, lai tiktu uz otru žogu pusi, un šai spēlē viņi to gandrīz vienmēr veiksmīgi spēj izdarīt, jo, nu, nav nekādi nopietni vārti, bet ja saurupmājas teritorija apkārt samērā augsts šoks un priekšā nopietni stringri vārti, tad zombi tur nekādi iekšā nevarētu tikt. Un tāda situācija būtu virknē Latvijas saurupmāju, virkni cilvēki no tās visas apokalipses nemaz netiktu skarti, jo pat ja viņu dzīvojamā kvartālā pēkšņi uzrakstos simtiem zombiju, kuri klēnotu apkārt, viņi nespētu tikt iekšā sētā, nespētu tikt iekšā pagalmā, un, nu, tā vietā
vienkārši nebūtu spējīgi pārvarēt žogu un dotos visticamāk kaut kur tālāk. Tā kā nobeigumam jāatzīst, ka šāda veida apokalipse Latviju diezvai skars, viņa ir vairāk fikcionāla un tieši šeit, šai spēlē radītam izklaides nolūkam un šo funkciju arī spēle samērā labi pilda. Un pat, ja kaut kas tāds tomēr notiktu Latvijā, tad ar armijas resursiem un iekšlietu ministrijas paspārni esošajām struktūru vienībām vairāk kā pietiktu, lai šādu problēmu samērā agrīnā stāvoklī jau savaldītu. Paldies, ka skatījāties!